Skaidrs, ka visus darbus, kas jāpadara aizsardzībā, mēs nevarēsim šī gada budžeta ietvaros izdarīt. Tas skaidrs. Katrā ziņā arī tas neparedzēto gadījumu līdzekļu fonds arī, protams, nav neizmērojams. Tas gan nav neizmērojams. Tas skaidrs, bet nu nevar jau ar visu uzreiz iztērēt. Bet skaidrs, ka mums ir pieņemts, jau iepriekšējā valdība pieņēma, ka līdz 2020. Gadam mēs sasniegsim 2% no iekšzemes koprodukta aizsardzības vajadzībām. Un tas, ko mēs esam ministru kabinetā runājuši, ka tā ir viena no galvenām prioritātēm sastādot nākošā gada budžetu, tātad mūsu zemes aizsardzība. Nu, un mēs jau esam pieņēmuši arī pensiju indeksāciju, kas arī ir ietekmējis nākošā gada budžetu apmēram 10 miljoni. Par aizsardzību runājot, vai izskatāt iespēju, ja tā var teikt, Vilka kunga finanšu ministru uzņemto kursu pārskatīt, respektīvi virzību uz mazāku budžeta deficītu, vai varētu tik palielināts budžeta deficīts, lai iegūt lielākus līdzekļus aizsardzībai? Nu, šobrīd par to vēl pārāk runāt. Mums ir jāskatās, kā veidosies Krievijas-Ukrainas attiecības un kā tas ietekmēs mūsu tautsaimniecību. Man ir lielas cerības, ka pēc 17. aprīļa, kad tikās Ukrainas, Eiropas Savienības, ASV un Krievijas ārlietu ministri, kad pieņēma kopīgu vienošanos, ka varētu deeskalācija notikt. Nu, skatīsimies, kā tas virzīsies. Šobrīd mēs to vēl neapspriežam. PVN likme varētu tik palielināt kuluāros izskan, gan tā nav oficiāla, protams, informācija. Nē, tā nav oficiāla pozīcija, un tiešām mēs neesam ne valdībā sprieduši, ne arī ar finanšu ministriju. Jūs sprieduši, un nav, nu, nedomāju gan, ka mēs šogad to darīsim. Man nav, es domāju, ka mēs to nedarīsim. Mēs šorīt ziņās arī stāstījām par Murjāņu sporta gimnāziju, kas kārtējo reizi lūdz papildu līdzekļus. Es zinu, šodien valdības sēdes dienas kārtībā arī jautājums par Daugavas stadionu. Ir it kā tādas, nu, daudz mazākas lietas. Kā jūs redzat, piemēram, šajos divos gadījumos to risinājumu, kur būtu svarīgāk šo naudu tomēr novirzīt un kā tā situācija varētu attīstīties? Mēs šodien atlikām šos jautājumus, šodien neizskatīsim valdībā, bet Murjāņu sporta gimnāzijai pagājušajā gadā šī gada budžetam bija paredzēts 7 miljoni eiro. Un šobrīd Murjāņu sporta skola nāca ar papildus pieprasījumu, ko valdība noraidīja. Pagājušā valdības sēdē vēl 6 miljonus eiro papildus. Mēs vienkārši nevaram to atļauties 13 miljonus vienai sporta skolai. Un par cik budžets ir, mums tomēr ir viena gada ietvaroši, 7 miljoni bija ieplānot eiro. Mēs skatīsimies, ja Murjāņu gimnāzija nevar veikt darbus, tad tas tiks pārdalīts citām sporta būvēm. Vēl par kādu vai, citu? Es gribēju vēl par to pašu. Vai jūs pieļaujat domu par gimnāzijas slēgšanu, jo, kā zināms, ar izglītības ministrijas savā ziņojumā nu, šādu varbūtību paredz? Es nedomāju, ka mēs skolu slēgsim. Skola paliks. Jautājums ir, vai attīstīsies jaunais sporta komplekss. Es vēlreiz atkārtoju, 7 miljoni bija iedalīti un skolai bija jātiek galā. Ja skola vajag 13 miljoni, tad te parādās jautājums, cik efektīvi ir paredzēti iepirkumi. Vēl par kādu citu tēmu. Pagājušā nedēļā notika nesen atjaunotās narkotiku apkarošanas padomes sēde. Kāda ir būtiskākie lēmumi, kas tajā tika pieņemti? Man jāsaka, liela atzinība Saimei, kuri pieņēma pasliedzināt tempā grozījumus krimināla likumā. Un pēc šo grozījumu pieņemšanas, kā informē iekšlietu ministris, vairs nav spaisa vai psihoaktīvo vielu tirgošanas vietu. Diemžēl mums ir jāgatavojas, ka dažas no šīm vietām noies pagrīdē. Un mēs runājām narkotika apkarošanas sēdē par to, kādi vēl vajadzīgi grozījumi krimināla likumā. Un konkrēti mēs runājām, ka nepieciešams paredzēt atbildību par pārvadāšanu, vienkārši ievešanu mūsu teritorijā un pārvadāšanu pa Latvijas teritoriju, kā arī mēs runājot par prevencijas darbiem, tad kā jauniešus iesaistīt dažādās sporta aktivitātēs un citās aktivitātēs, lai jauniešiem būtu nodarbošanās. Un šeit es varu minēt, ka mums bija 6 jauniešu organizāciju pārstāvji, kas bija sagatavojuši savu plānu, kuru kopā ar Veselības ministrijas, Izglītības ministrijas plāniem tuvākā laikā iesniegsim valdībā tieši prevencija par nodarbībām, ielu sports, ielu basketbols. Iesaistīt jauniešus sportā un arī informatīvi
Tam arī valdība meklēs papildu līdzekļus. Jā, to mēs meklēsim. Jo tas ir ļoti būtiski. Man negribas, ka mūsu jaunieši nonāk slimnīcā, un es arī pie reizes varētu aicināt vecākus uzmanīt jauniešus. Tieši patsmitgadnieki šobrīd pēc statistikas ir visvairāk pakļauti šim briesmām. Nākamajā nedēļā Latvijā viesosies jaunais Igaunijas premjers, kurš... Šonedēļ, man šķiet. Šonedēļ, es atvainojos. Jā, šonedēļ, kurš ir, šķiet, pats jaunākais valdības vadītājs Eiropas Savienībā. Man šķiet, ka jā. Jā, ko jūs plānojat pārunāt ar pašu jaunāko valdības vadītāju Eiropas Savienībā? Mēs brauksim pirmkārt paskatīt Inčukānu gāzeskrātu. Tad enerģētikas jautājumi tie būs viena no pirmajiem un galvenajiem. Tāda, protams, Ukrainas situācija. Jā. Vai mūsu sadarbība ar Igauniju un Lietuvu arī šajā Ukrainas-Krievijas krīzes kontekstā bijusi tāda vienota? Vai tā pozīcija bijusi vienota? Nē, pozīcija bijusi vienota ne tikai Baltijas valstīm, bet kopumā arī visai Eiropas Savienībai. To es esmu izjutusi, man šķiet, trīs reizes mēs jau esam tikušies Eiropas Savienības valdību vadītāji. Tā kā pozīcija ir vienota. Niansēs, protams, atšķiras sevišķi, kas attiecas tautsaimniecību, jo katrai valstī ir sava tautsaimniecība. Bet enerģētika un finanšu jautājumi un tirdzniecības jautājumi tie visām tomēr vienoti. Un Baltijas valstīm ir tiešām vienota pieeja, un tas, kas mums pamata apspriežu laikā, ir enerģētikas jautājumi, kas ir būtiski visām trim valstīm, kas ir galvenie. Aizvadītajā nedēļā Maskavā pie Latvijas vēstniecības ēkas notika nesaskaņots mītiņš par Latgales piederību Krievijai. Mēs arī aizsardzības ministram jautājumam, jums arī to pašu jautājumu gribam uzdot, vai jūsuprāt, tas ir kāds signāls, kas arī mums ir jāņem vērā, ka mēs nevaram tikai tur bija un aizmirst. Protams, mums tas jāņem vērā un, manuprāt, tomēr zināma ietekme ir no mūsu kaimiņiem. Mums šie mitiņi tagad notiek katru nedēļu šeit gan par skolām, jā, gan par valodu un gan mazskaitlīgi, bet tie mitiņi notiek. Es biju Latgalē divas reizes jau šo trīs mēnešu laikā un runāju ar Latgales pašvaldību vadītājiem, taiskaitā ar Krievu tautības, un man teica, ka viņi jūtas zināmā mērā aizskarti, ka runā par Latgales atdalīšanos vai kā citādi. Latgalē ir mierīgi, un tādas domas Latgalē netiek nedomātas, netur notiek kādi organizēti pasākumi, lai ko tādu darītu, referendumu vai kāda citāda atdalīšanās no Latvijas. Tas ir no ārpuses inspirēti, es teiktu, idejas, kas nāk ne no Latgales pašas. Vēl noslēdzot pavisam īsi, gribējām jautāt, vai ir kāda jaunuma saistībā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja, es atļaušos lietot izteicienu sāgu. 24. Būs pilnais spriedums, tad, kā jau es teicu iepriekš, mēs ar ģenerālu prokuroru tiksimies, paskatīsimies, izvērtēsim, kas tur ir, un arī lemsim, ko tālāk darīt. Tas būs 24. aprīlī. Un vēl par Zoltūdas izmeklēšanu, vai tur pēc eksperimenta arī ir kāda jauna informācija, kas jau ir zināma? Mēs tikāmies ar Zoltūdas cietušajiem pagājušajā nedēļā. Viņi ir izveidojuši biedrību Zoltūda 2011, un visa valde bija ministru kabinetā, kur ģenerālprokurors un krimināla policijas šefs Grišinkungs informēja par jaunākajiem, par eksperimentu, kas pagājuši nedēļ veikts, un par jaunāko, kas ir izmeklēšanā izdarīts. Kā jūs informēju, šī izmeklēšana ir ļoti nozīmīga Latvijai, un 40 izmeklētājs strādā, 4 uzraugušie prokurori, līdz ar to tik liela spēka nav nevienā izmeklēšanā iesaistīti. Un, ko es gribu atzīmēt, Zoltūda 2011 tiesniedz arī vairākus priekšlikumus. Tieši būvniecības likumā, tieši paši cietušie, gan psihologu palīdzības uzlabošanā, gan trauksmes izziņošanas uzlabošanā, kurus mēs tiešām ņemsim vērā un tālāk iestrādāsim normatīvos dokumentos. Paldies par sarunu. Paldies jums par sarunu. Mūsu studijā bija premjerministra Lendote Straujuma. Bet nu vēl dažas ziņas no ārvalstīm. Irākas galvaspilsētas Bagdādas apkaimē vakar un šonakt notikuši te.